Nav jābūt ļaunam, lai visam tam ticētu. Nav jālūdz tur sātanu pie gultas katru nakti tur ar pagrieztu krustu. Tas viss ir no filmām, no Hollywoodas jau nāk. Sabiedrībā valda uzskats, ka sātanisms ir reliģija, kas pilna ar naidu un dusmām. Dzīvnieku spīdzināšana, upurējoši rituāli, baznīcu aplaupīšana un kapsētu apgānīšana. Vai šis uzskats ir paties? Kas jums nāk prātā, kad jums pasaka vārdu sātans? Kaut kādi rituāli, kulti, kā saka, es pat nezinu, asinis, krusti, galvaskausi un tādas šausmīgas lietas. Mitoloģiskas, es domāju, saistība varbūt kaut kas redz būt ar Bībeli saistīts. Vai jūs zināt, kas ir sātanisms? Nu, protams, pasaulē viņš dara mēlus darbus. Un tas ir kaut kas slikts, no kā vajadzētu izvairīties, nepieļaut, ka iedarbojās uz cilvēka psihi. Man šķiet, tās ir pilnīgas muļķības, ja godīgi. Tas ir kaut kādu cilvēku izdomājums, kam vienkārši dzīvē pietrūkst kaut kā cita. Es uzskatu, tas ir galīgi, pilnīgi pret Dievu. Jo es uzskatu, ka tie 10 baušļi jāievēro, a tur netiek ievērots neviens. Īstenībā tam visam ir liela pateicība, var teikt, pašai kristīgai baznīcai. Jo viņi ir radījusi šo tēlu. Ja kurš internetā palasīt un atrast, tie ieraudzīs, ka sātanisms, mēs tā esam no visām, teiksim, rietumu filmām un viss tā audzināti un pie tāda absolūtā ļaunuma, kas gaida kaut kādus kaķu vai zīdaiņu vai jaunu nevainīgu meiteņu upurus. Tie īstie sātanisti, viņi par to visu smejās. Šo te attieksmi un šo te domāšanas veidi radījusi taisni tāda neapmierinātība ar kristīgās baznīcas piedāvājumu, teiksim tā. Normāli ir, ka sātanisti, viņi uzskata, ka ir jādzīvo pēc tiem baušļiem, ir jābūt labai personai. Es personīgi neticu nekam, bet es vienkārši cenšos sekot tiem baušļiem. Nekad neiesties mazus bērns, tā kā nekad neieskar viņus, neko viņi tā kā nedēļ pāri. Neiesties dzīvniekus, neieskar viņus, jo tie nav cilvēki un viņi nezinu, kas ir labāks, kas ir sliktāks. Var pārkāpt to likumu tikai tad, ja tas ir nepieciešams priekš ēdiena vai aizsardzība. Kad iet tēmas par reliģiju, draugiem, ar paziņām, bārā, ar nepazīstiem cilvēkiem un ierunājas par satanismu, man ieslēdās jau tas viens balsis. Nekad nesakīt cilvēkam to, ko viņš nevēlās dzirdēt. Ja? Nekad nesūdzies vai nekad nesakīt cilvēkam to, ko viņam nav jādzird. Daudzi arī uzskata to, ka cipa satanismas tur, teiksim, upurē tur dzīvniekus un tur dzer asinis un tas ir kultismas vairāk jau, jā. Jebkurā leģija ir kultismas. Skatījos ziņas un tur bija par tsunami vienu baigo Japānā. Un tur vienkārši rādīja uz televizoru, ka tur bērni ir palikuši bez ģimenēm, mirst vienkārši, nu tur slimnīcā vienkārši sēž bez rokām, kājām, tā kā, nu, drausmīgs skats, jā. Un es iedomājos, es vienkārši pats savu pajautāju, kā varbūt Dievs pēc tā. Teiciens, cik cilvēku, tik viedokļu var tikt attiecināms arī uz šo tēmu, taču vienu esam noskaidrojuši. Sātanisti ir individuālisti ar ideoloģiju. Tu esi tu pats un sev Dievs. Tev nav vajadzīgi pielūksmes objekti.